Labvakar, trešdienā! Manuprāt, vislabāk Latvijas loto izlozes sākt ar vērtīgām laimestu ziņām, un tieši tā būs arī šovakar. Rodas sajūta, ka sestdienas mums ir kļuvušas par īpašajām Džokers veiksmes dienām. 5. jūnijā kādam liepainiekam sakrita visi seši Džokers cipari, un viņš laimēja 150 tūkstošus eiro. Bet pagājušajā sestdienā kādam mūsu izložu dalībniekam sakrita pēdējie 5 Džokers cipari, un tika laimēti 6000 eiro. Kad zināsim, ko vairāk, padalīsimies arī ar veiksmes stāstu, bet pagaidām apsveicam laimētājus un vēlam veiksmi arī turpmāk. Ja otro nedēļu pēc kārtas trešdienu vakaros paziņojam papildspēles Vikingloto 7 vietīgais autorezultātus. Izskatās, ka šī papildspēle kļūsi populāra, jo nedēļas laikā reģistrētas 3662 Vikingloto kvītis. Un lūk šīs dienas veiksminieki. Ar 1000 eiro šodien sveicam Andreju Popovu un Lilitu Vidžupu, bet Uldis Circens ir kļuvis par otro no 10 zināmajiem pretendentiem uz Vikingloto 7 vietīgais auto. Nākamā izloze jau nākamo trešdienu. Bet jau piekdienas vakarā norisināsies kārtējā Eurojackpot izloze, kurā uz spēles 35 miljoni eiro. Uzminot 5 skaitļus un tikai vienu papildu skaitli, iespēja pretendēt uz 2 miljonu eiro vērto uzkrājuma prognozi. Kā norisināsies šīs nedēļas Eurojackpot izloze? To jums pastāstīsim jau šīs sestdienas izložu raidījumā. Uzreiz gan atgādinu, ka dalība izlozēs ir tikai un vienīgi izklaide, un tā nekādā gadījumā negarantē ienākumus. Tādēļ loterijas biļešu iegādē atlicināmi tikai brīvie naudas līdzekļi. Tā, svarīgākās lietas, kuras mūs gaida šonedēļ, esmu pastāstījusi, tādēļ tagad laiks sākt šīvakara izlozes. Varbūt tūlīt pierādīsies, ka ne tikai sestdienas ir Džokers veiksmes dienas, bet arī trešdienās, sakrītot visiem sešiem Džokers cipariem tieši tādā secībā, kā tos tūlīt izlozēsim, kādam paveicas un ir iespēja tikt pie 150 tūkstošu eiro vērtā laimesta. Pat, ja nav spēlēts Džokers, bet esat reģistrējušies šī vakara Latloto 5 no 35 izlozē, svarīgi iegaumēt Džokers pēdējo ciparu, jo tas būs arī šī vakara Latloto 5 no 35 papildu skaitlis. Sākam! Džokers pirmais cipars 9, otrais 6, trešais 0, ceturtais 7, 5. 0 un 6. Kas ir arī papildu skaitlis 3. Papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 9 6 0 7 0 3. Un nu laiks ņemt rokās savas uz šī vakara izloze reģistrētās Latloto 5 no 35 kvītis. Tūlīt izlozēsim tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk nekā 73 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja paveiksies un jūsu izložu kvītīs sakritīs papildu skaitlis, tad varat laimēt šī vakara lielo laimestu, kas ir 173 tūkstoši 794 eiro. Vēlu veiksmi! Lakoto 5 no 35 izlūs, pirmais skaitlis 31, otrais izlūzētais 32, trešais skaitlis šovakar ir 4, ceturtais izlūzētais 3 un piektais skaitlis 7. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 3, 4, 7, 31, 32 un papildu skaitlis 3. Turpinam ar Džokers 7 cipariem. Ja piedaloties skaitļu izlozēs atzīmēt arī dalību Džokers 7, tad līdztekus izvēlētās skaitļu loterijas iespējamajiem laimestiem pretendējiet arī uz Džokers 7 lielāko laimestu 750 tūkstošiem eiro, lai izdodas. Džokers 7, pirmais cipars 9, otrais 9, trešais 4, ceturtais 0, piektais 3, sastais 8 un septītais 5. Papildspēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 9, 9, 4, 0, 3, 8, 5.
Domāju, ka šo brīdi gaida visi tie, kuri šodien piedalījušies Latvijas loto izlozēs. Tūlīt uzzināsim, kā jums veicies. Jūs uzmanībā izlozes rezultāti un Lakuto lielais laimests nākamajai izlozē. Jau trešo nedēļu pie mums Latvijas loto izlozēs paziņojam arī papildspēles bagāts rezultātus. Kā jau zinat, laimestu skaits ir atkarīgs no nopirkto biļešu daudzuma. Tādēļ katrā izlozē tas var mainīties. Šoreiz tika izlozēti 2500 un 5000 eiro laimesti. Šodien 500 eiro ir laimējuši Intars Bērziņš un Igors Gardiga. Bet pie 1000 eiro tiek Agris Melderis, Antra Cīrule, Svetlana Briede un Ilze Lauska, Liene Ceicāne.